Labrīt! Esam gatavi turpināt. Mīlu, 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 kā vilnis mīl jūru. Ziediņš maržu mīlu. Mums ir pieteikušies pirmie viesi. Mums ir jāsavāc šis haoss un jāsagatavo istabas. Aiziet! Beidzot brīvībā! Arnīt, nu runājiet taču, kur jūs nobāzāt durvi? Arnīts nevar. Arnīts slims. Kāda jēga dzīvot, ja viss ir zudīgs? Karma. Tas ir tā kā pērkons, kas satricina zemi. Kati! Vai arī kā kaķītis, kas murā tev klēpi? Nē, nevajag. Ņemiet bez maksas. Šajā pasaulē mums nekas nepiedara. Klik aptracis esi! Nē, esat tā kā eglītis. Nē. Es Arnītis. Ir izbēguši noziedznieki. Aupēna banda. Slepkavs. Uz aku prom! Man pietiek. Es tu līdz šaušos. Jā, beigsim. Nē! Sūdi būs.